Jaudonas sporta laukums uz dienu pārvērties par Latvijas volejbola centru, kas vienu vietu pulcē vairāk kā 400 bērnu un jauniešu uz vasaras spēlēm volejbolā. Tās ir sacensības, kurās Volejbola federācija cenšas vasaras periodā iesaistīt bērnus, jauniešus, piesaistīt viņus fiziskām aktivitātēm, veselīgam dzīvesveidam, nu, nosacīt vairāk vai mazāk atraut no datora, ja tā var teikt, kas šajā brīdī, nu, šajos laikos, kas ir ļoti aktuāls, ja. Vienkārši, lai bērni izkustās, sadraudzējās, uzspēlē bumbu, vienkārši jauki pavada laiku. Man ļoti patīk volejbols, es priecīgi spēlēju, man patīk komandas spēle. Un man arī forši meitenes ir, kuras vīlina uz to. Es priecīgi par to, ka mums tāda iespēja ir vispār piedalīties šādās sacensībās. Volejbols ir fizisks sporta veids, un es jau daudz spēlēju sportu. Man paies mīlu sportu, daj mana dzīve. Foršākais ir komandas darbs, kad tu vari saspēlēties ar komandas biedriem un uzvarēt. Vispirms tas ir fiziska sagatavība. Man patīk šī spēle un es varu pavadīt laiku kopā ar draugiem. Vai tu mudināt arī citus jauniešus? Nāc, spēlē, piedalies, ir forši. Jā, bet ja viņi to paši grib, lai nebūtu tā, ka vecaki, nu, tiesi. Jā, viņus nodarboties. Šis ir jau 14. Gads, kopš Latvijas volejbola federācija iedibinājusi tradīciju vasaras spēlēm ar mērķi iesaistīt bērnus un jauniešus brīvdabas volejbolā, popularizējot aktīvu un veselīgu dzīvesveidu. Volejbols pats kā sportveids ir ļoti, ja tā var teikt, inteliģents, vispusīgs, draudzīgs sportveids. Tas ir veids, kā varbūt vairāk vasarā vienkārši pavadīt foršu laiku, un jo šeit ir arī komandas, kuras jau vairākus gadus brauc, tik atšķirība, protams, ka viņas auga vecuma ziņā, ja, bet ir izveidojušies savus draugu pulks. Paskrūties apkārt, var redzēt, kad viņi pa kompānijām pēc tam salasās, viņi pārspriež, kā viņiem vasarā ir gājis. Tas ir tāds, nu, tāds pozitīvs pasākums, kur varbūt tas volejbols ir viens no primārajiem, bet viņam ir pakārtoti daudz. Apkārt daudz lietiņas, kas dar to pasākumu varbūt bērniem saistošāk. Jau tradicionāli divi spēļu atlases posmi norisinās Kurzemes Zemgales reģionā un divi Vidzemes Latgales pusē, šoreiz Madonas novadā. Ir vairāki posmi, kur ir sadalīti tātad Latvijā Daugavas kreisajā krastā un Daugavas labajā krastā. Šis ir otrais Daugavas labā krasta posms. Pirmais posms notika Gulbenē, un pēc Gulbenes un Ļaudonas posma labākās komandas jau satiksies finālā. Ja vajadzētu paraksturot volejbolu kā tādu, jūs pats esat visu laiku spēlējis. Kas ir tas, kas liek izvēlēties volejbolu, un kas ir tas lielākais iegūms? Jaunieši mācās darboties, sadarboties, sacensties un darīt to tieši komandā, jo, manuprāt, mēs esam kļuvuši tātad diezgan lieli individuālisti. Katrs domājam par sevi, par savu izglītību, par savu karjeru, un, manuprāt, lūk, šis sporta veids, volejbols, viņš apvieno ļoti talentīgus cilvēkus, daudzveidīgus cilvēkus, bet apvieno un māca darboties komandā. Spēlēs Ļaudonā kopumā piedalījās 105 komandas cīnoties par vietu finālā, kas paredzēts Ogres pilsētas stadionā 28. augustā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.